Re, viss ēters ir te! Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība valsts augstākajām amatpersonām nosūtījis atklātu vēstuli, kurā aicina tās steidzam rīkoties, lai citēju nepieļautu ārkārtas situāciju izglītības nozarē. Ar arodbiedrības vadītāju Ingu Vainagu šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! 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 Jā, par šo atklāto vēstuli valsts amatpersonām runājot, kādas ir pašreiz esošās bažas par ārkārtas situāciju izglītības nozarē? Kas ir tas, ko jūs šajā vēstulē akcentējat? Nu, ņemot vērā, ka trauksmi ceļ gan skolotāji, gan arī izglītības iestāžu vadītāji, gan tehniskie darbinieki, tad mums kā arodbiedrībai bija, protams, jārēģē. Un Covid ir, protams, sāsinājis gadiem pastāvošās problēmas, bet arī radījis jaunas. Un tās ir vakances, tā ir nesabalansētā slodze, par ko arī OECD mums ir aizrādījusi, tā ir pārslodzes pienākumiem, aizvietojot kolēģus augtās grupiņās, guļot tikai dažas stundas naktī. Un, protams, komunikācija un psiholoģiskā vide. Tātad tie ir tie iemesli, kāpēc mēs ceļam trauksmi, un tie risinājumi ir ar steigu jāmeklē visiem kopā. Droši vien no jūsu puses nu arī tas būs tāds, ka gaidīs kāds risinājums vai padomus, kā piemēram šo slodžu problēmu atrisināt. Vai jūs varat kaut kā iezīmēt, nu, cik tā ir izplatīta? Mēs iepriekš dzirdējām kaut kādus procentus, cik pedagogi varētu varbūt pārtraukt darbu, bet jā, cik lielākas ir tās slodzes kļuvušas vai nezinu, cik skolas procentuāli tas tiešām skar? Lai mēs uz šo jautājumu varētu atbildēt profesionāli un nemanipulēt ar ar tiem signāliem, tad mēs lūksim ministrijai izpildīt to mājasdarbu, kas viņiem jau bija jāizpild līdz šī gada beigām, un bija jāveic pētījums par šo nodarbinātības lodzēm. Tas ir viens no lūgumiem, ko mēs prasīsim, bet ja mēs kā arodbiedrība, kā jau es minēju, saņemam katru dienu, vairs neskaitam šos signālus, un šo mūsu atklāto vēstuli dažu dienu laikā parakstīja vairāk kā 5000, un parakstīšanās vēl turpinās, nu, tas nozīmē, ka mums ir jārēģē, ja? Un ja direktori zvana un saka, atlūgumus jau gatavi likt galdā, un atlūgumus jau iesniedz vakcinēti gados jauni pedagogi, pirmskolās grupiņas ir jāslēdz ciet. Pat attālināti vairs nevar nodrošināt noteikts mācību priekšmets, tad tas nozīmē, ka mums ir jārēģē, jo ja būs profesionāli izdedzis darbinieki, nevar pilnvērt un dot labāko, ja mūs iets vērsāmies pie Saeimas atbildīgās komisijas, pie ministrijas, prasīsim veikt šo pētījumu, mums būs tikšanās ar direktoriem un vecāku organizācijām, un prasīsim arī pārskatīt šo Covid regulējumu, jo tas ar katru nedēļu rada lielāku darba apjomu un slodzi izglītības iestādēs pilnīgi visās. Jā, nu sarežģīts laiks daudziem pedagogiem, skolēniem, skolu vadītājiem, tas šajā laikā ir īpaši raksturīgi. Es saprotu, ka arodbiedrība veikusi arī aptauju direktoru vidū par tām aktuālajām problēmām un risinājumiem. Kā vispār šobrīd varbūt noteikt tā sadarbība? Nu, jūs sakiet, jūs lūksiet ministrijai, Saeimas atbildīgajai komisijai veikt to pētījumu, to. Kā noteikt tā sadarbība, teiksim, ar ministri, ar Saeimas atbildīgo komisiju? Kā tas dialogs virzās šobrīd? Jāsaka, mums ir iespēja paust savu viedokli, ir vairāk jautājumu, kuros mūs sadzird, un taču jāsaka, tas regulējums, kas ir jāīsteno skolās kolektīviem, gan vadītājiem, gan pedagogiem, visas šīs nu, higiēnas prasības, ja, ēdināšanas, mācību procesu organizēšana, tad klātiena, tad attālināti, tad kombinētas mācības, grupiņas bērni mainās, darbinieki mainās, nu te ir jāmeklē, ja, mums ir priekšlikumi, ko mēs iesniegsim, direktoru aptauju mēs gan vēl plānojam veikt. Nu, katrā ziņā ir jāpārskata regulējums un jāļauj strādāt normāli skolām, zinot, ka tur vakcinēšanās aptver ir vairāk kā 90%, arī skolānu tie, kuri var vakcinēties, šie rādītāji ir augsti. Un, nu, tas katrā prioritāte realitāte vērtīgām mācībām, jo šobrīd mēs to nevaram teikt, ka viss būtu kārtībā. Nu, un vēl jau arī, protams, būtiski, ja, lai mūs sadzird, lai pēc 15. datuma var strādāt tie, kuri ir uzsākuši vakcinēšanos, jo pretējā gadījumā grupiņas būs jāslēdz, mācību priekšmetu pat attālināt nevarēs notikt, un tas atkal palielinās slodzi. Ja? Un, jā, arī šis regulējums, kā kontaktpersonām jābūt attālināti,
Nu, šeit ir virkne dažādas problēmas, ja, un tāpēc ir šis trauksmes zvans, trauksmes vēstule, un mums ir jāļauj maksimāli strādāt klātienē, psiholoģiski labā vidē, pilnvērtīgi īstenojot mācību saturu, un lai iegūst gan skolēns, gan arī šis pedagogs, jo turpināt mēs tā nevaram, un tas viennozīmīgi negatīvi šis viss atsaucās uz mācību šo izglītības kvalitātes rādītājiem, un mums kā tiem, kuri sēž pie šiem nu, lēmumu pieņemšanas, galda, ir jāmeklē šie risinājumi, ko mēs šondaļ arī plānojam darīt. Jā, nu kā mēs zinām, tad no nākamās nedēļas it kā ir plānots visās vecuma grupās atsākt klātienes mācības, varbūt nedaudz tas kaut kādā mērā tās daļu problēmu varētu atrisināt, bet kā jūs redzat, vai visā šajā problēmu lokā kaut kādu varbūt palīdzību varētu sniegt, nezinu, finansiāls atbalsts, un mēs piemēram zinām, ka mediķi, kuriem arī, protams, neapstrīdami ir milzīga slodze tieši pandēmijas dēļ, saņem daudz lielāku atalgojumu, droši vien pedagogu gadījumā tur nevarētu nekādā ziņā būt varbūt runa par 100% piemaksām, bet es domāju, neviens neapšauba, ka tā slodze ir daudz, daudz lielāka, mēģinot apvienot attālināti klātienē. Vai jūsuprāt, te būtu iemesls diskusija arī par to, ka pedagogi šajā laikā varbūt vienkārši varētu saņemt vairāk, un tad arī viņi redzētu, kāpēc viņi tik smagi strādā? Nu, es teikšu, ka jā, šis atbalsts būtu nepieciešams, tas diemžēl vēl nav. Virknē profesijām tas jau tiek nodrošināts katru mēnesi regulāri. Par pedagogiem mēs vēl cīnāmies un mēs pat vēl, jāsaka, veselīgi cenšamies pastrīdēties ar nozares ministriju, piemēram, pirmskolas pedagogiem mums diemžēl būs jāizcīna vienreizēja piemaksa, ko soli tikai 20% apmērā, un tie būs tiešām daži desmiti par visu šo smago darbu ārkārtas situācijas laikā, vai tas ir samērīgi vai nav, nu vismaz tad tiešām ar šīm piemaksām, tad tam cilvēkam motivēt pateikt paldies par to izturību, to triecienu dēvu, ko viņš ir izturējušajos mainīgajos un netik vieglajos darba apstākļos. Tā kā pedagogu saime ir būtībā viena no tām profesijām, kurām ir jābūt ierindā, pirmajās rindās, īpaši pirmskolām un speciālām izglītības iestādēm, nekādu piemaksu viņi līdz šim šajā mācību gadā neko nav saņēmuši. Bet es teikšu, ka nu jau vairs pat nauda arī šīs piemaksas neatrisinās tās problēmas, par kurām mēs runājam. Jo izdekšanas pakāpe ir augsta, pārslodze ir augsta, un tāpēc būs jādomā, kā atvieglot vēl šo darbu un kopā izturēt šo nu, pandēmijas situāciju jaunu ierobežojumu laiku. Taču uzsveram izglītības nozarē mums ir jāļauj elpot brīvāk, strādāt ierastākos kā līdz COVID. Tam stākļos cīnēšanās aptver ir augsta un mums ir jāpārtrauc pārslogot ar nemitīgām katras nedēļas šīm izmaiņām izglītības iestādes.